Labrīt, kolēģi! Prieks jūs redzēt pēc ilgāka pārtraukuma, vai dzirdēt pēc ilgāka pārtraukuma neklātienes semināros. Un mana šīs dienas tēma ir īstenotie pasākumi Latvijas uzņēmumos saistībā ar Covidu. Un varbūt šī semināra tēma nav šī manas prezentācijas tēma nav ļoti, ļoti aktuāla tieši šobrīd, tieši šajā brīdī, jo atšķirībā no daudzām citām valstīm situācija Latvijā Covid kontekstā ir daudz, daudz labāka. Tāpēc varbūt vairāk šo uztveriet kā gatavošanās soli iespējamam otrajam vilnim un meklēt idejas, ko varētu īstenot brīdī, ja šāds otrais vilnis pienāk. Tāpat es laikam aicinātu jūs atcerēties par faktu, ka šie pasākumi, ko Latvijas uzņēmumi īstenoja, mēs sākām viņus apkopot jau martā, līdz ar to līdzīgi kā SPKC nosaka dažādus un maina šos dažādos algoritmus, kā rīkoties atkarībā no situācijas ar saslimušo un inficēto cilvēku skaitu, tā arī iespējams daļa no šiem pasākumiem šobrīd vairs nav īsti aktuāli. Un, es, laikam, sākšu ar to, ka mūsu droši vien slavenākais un zināmākais epidemiologs Uga Dumpis šobrīd ir teicis, kuras ir tās vietas, kurās visvairāk šī COVID, ar šo COVID vīrusu var inficēties cilvēku, un es esmu apvilkusi citātu no viņa intervijas, kur tās ir mājvietas un darba vietas. Protams, kontekstā par mājvietām mēs nerunāsim, mēs runāsim šobrīd par darba vietām. Un ja mēs runājam par darba vietām, tad daļa cilvēku noteikti šo slaidu jau ir iepriekš redzējuši. Visa drošība darba vidē balstās par un ap darba vides riska novērtēšanu, jo tikai kvalitatīvi veicot šo novērtēšanu, jūs varat pateikt, kādu pasākumu jāveic, par ko jāapmāca. Un no šīs prizmas es arī mēģināšu tālāk stāstīt par to, kā atrast tos pasākumus, kas darba vidē ir jāveic COVID kontekstā. Tad, ko saka epidemiologi? Epidemiologi saka, ka lielākais risks inficēties ir tajās vietās, kur ir augstā riska kontakti, jeb tajās vietās, kurās cilvēki visvairāk pulcējas. Un kas tad ir šis augstais risks? Augstais risks ir tad, ja ir tieši fizisks kontakts, nu, lai to tā visvieglāk labi var saprast, tas ir tad, ja cilvēki saskarās vai pieskaras viens otram, piemēram, ja tas ir skaistumkopšanas procedūras. Bet ne tikai, tad arī darba vietās, ja tur tiek nodotas kaut kādi priekšmeti viens otram, tad ir šis tiešais, ļoti tiešais iespējamais kontakts. Un otrs gadījums ir, tas ir kontakts, kas nav īslaicīgs, kas ir nedaudz ilgāks, tās ir 15 minūtes, un tad, ja šis attālums starp cilvēkiem ir mazāk kā 2 metri, ilgāk kā šīs 15 minūtes. Līdz ar to, ja jūs skatāties, kā darīt darba vidē, šo veikšo darba vidas risku novērtējumu kontekstā ar Covidu, tad ir jāskatās, kuras ir tās darba vietas, kur šie kontakti ir iespējami. Un ja no Covida paņemt mācību kādām citām vīrusu infekcijām vai potenciāli, teiksim, citām infekcijas slimībām, tad un iespējām inficēties darba vidē, tad viennozīmīgi ir jāsaprot, jālasa pašiem literatūrā, kas ir tie inficēšanās ceļi, jeb infekciju pārnešanas ceļi, vai tas ir ar virsmām, vai pilienu infekciju, vai kā savādāk. Un tad atkarībā no šiem, to, ko jūs uzzinat par šiem inficēšanas ceļiem, jūs varat arī atrast labākos pasākumus darba vidē, kā rīkoties, lai šis risks inficēties tieši darbā būtu mazāks. Un tad, ja jūs noskaidrojat šai riska novērtēšanā, kuras ir tās vietas, kur šie darbinieki pulcējas un šī inficēšanās pastāv,
Tad atkarībā no tā, kāds ir šīs pulcēšanās mērķis, jūs nosakat pasākumus. Tad, ja ir tas visaugstākais risks, un šī pulcēšanās nav saistīta ar tiešo darba pienākumu veikšanu vai tieši ar to uzņēmējdarbības procesu vai ar to biznesa procesu, ar ko jūsu uzņēmums strādā, tad vienkārši šos kontaktus vajadzētu aizliegt. Un te, piemēram, ir piemēri slēgt smēķētavas, nesvinēt jubilejas kopā, neorganizēt kopējas kafijas pauzes, nepusdienot kopā. Tad šos procesus samazināt. Savukārt, ja tas ir saistīts šī kontaktēšanās ar biznesa procesu, tad iespējams ir jāpārplāno šie dažādi pakalpojumu sniegšanas veids, darba organizācija, lai nodrošinātu, nu, ka šis kontaktu skaits samazinās. Un līdz ar to, ja tos pasākums varētu grupēt tādās trijās grupās, tad pirmais ir konfliktu izslēgšana, otrais ir kontaktu laika samazināšana līdz minimumam, iespēja robežās zem šīm 15 minūtēm un distances palielināšanas vairāk kā 2 metri, tad tas ir tas nu, relatīvi drošais attālums. Un tagad tālāk jo slaidos būs diezgan daudz teksta, es varbūt arī pilnīgi visus šos tekstus nepārlasīšu, jums šīs prezentācijas būs arī pieejamas. Te ir uzskaitīti tie piemēri, ko tad reāli Latvijas uzņēmumi ir darījuši, lai samazinātu, lai īstenot kādu no iepriekš minēto pasākumu grupām. Un te ir tāda piemēra kā slēgts kafijas automāts, slēgta uzņēmuma ēdnīca, ieviesis noteikts grafiks pusdienošanai kopīgajās virtuvēs, tā lai vienlaicīgi nenotiek atrašanās šajās virtuvēs. Kopīgu svētku nesvinēšana, slēgtas smēķētavas, slēgtas uzņēmuma atpūtas telpas, sporta zāles, noteikts maksimālais cilvēku skaits, kas vienlaicīgi var atrasties liftā, vai noteikti lifta izmantošanas ierobežojumi tādā ziņā, ka lifts neapstājas zemākajos stāvos un darbinieki kāpj pa kāpnēm. Iespējams, ka šobrīd šie iepriekšējie piemēri varbūt esošajā epidemioloģiskajā situācijā nav tik svarīgi kā, vai tik aktuāli šobrīd, bet piemēram tāds piemērs kā uzraksts uz sanāksmu telpu durvīm, cik ir maksimālais cilvēku skaits, kas var vienlaicīgi atrasties telpā, gan vēl joprojām ir aktuāli. Tad pat, ja darbinieki atradās birojos, ir uzņēmumi, kas visas sanāksmes tāpat tās organizēja attālināti, tika pārplānoti darbi tā, lai daļa darbinieku nenāk uz darbu darba dienās, bet strādā sestdienās, svētdienās. Un ir arī uzņēmumi, kuros ir, lai samazinātu šo darbinieku ceļu, satiksmes pārvietošanās, ceļu krustošanās vai pulcē, nu, atrašanos vienlaicīgi vienās vietās, tie tika noteikts, uz kuru tualeti katrs darbinieks var iet, lai tādā veidā, nu, ja, piemēram, darbinieks ir inficēts, viņš nepiesārņo ar vīrusu vairākas tualetes. Līdzīgi piemēri ir arī par fizisko distancēšanos, piemēram, tādās vietās, kur stāv krēsli, piemēram, uzgaidāmajās telpās vai pie kafijas aparātiem vai kādās citās vietās, kur ir iespējams tāda vieta, kur darbinieki ilgstošāk uzturās, tika noņemti krēsli ar mērķi, lai darbinieki ilgstoši neuzkavējas, jo, kā mēs zinām, viens no tiem darbinieki vairumā gadījumu no veselības viedokļa ir gana slinka, un ja ir krēsls, tad viņi apsēdīsies. Kas varbūt ir tāds vairāk attiecināms, varbūt mazāk uz biroju telpām, bet vairāk uz ražošanas telpām, tad uzņēmumos, ja viņos ir gari koridori, tad, piemēram, ar signāla krāsojuma lentēm tiek sadalītas koridors uz pusēm, ar mērķi, lai vienā virzienā cilvēki iet pa vienu pusi, iet vienā virzienā, nekāpjot pāri, nu kā mašīnas uz ceļa ar nepārtraukto līniju, lai nekrustojas. Lai nav šī tiešā pretī nākošā kontakta,
Līdzīgi ir uzņēmumi, kuros ir ieviestas kustību virzieni uz kāpnēm. Tas nozīmē, ka ja, piemēram, jebkurai darba vietai var piekļūt pa divām kāpnēm, tad pa vienām kāpnēm ir tikai kustība augšu, pa otrām kāpnēm ir tikai kustība uz leju. Līdzīgi arī tiek pārveidotas pārorganizētas sēdnīcas, lai darbinieki nesēž viens otram pretīm. Un, kā jau daudzos darba aizsardzības gadījumos, ir ieviesti arī dažādi darbinieku uzraudzības pasākumi, kad tiešiem vadītājiem ir noteikts, ka, piemēram, pusdienu laikā ir regulāri jāatgādina pa mikrofoniem, lai darbinieki bez vajadzības ilgstoši neuzkavējas konkrētajās telpās. Vēl papildus dažādi pasākumi ir saistīti ar darbinieku informēšanu. Piemēram, ne tikai pa mikrofonu darbiniekiem tiek atgādināts par distances ievērošanu, bet arī liela daļa informācijas par COVID bīstamību vai uzņēmuma rīcību, lai samazinātu COVID izplatīšanās risku, tiek publicēta dažādos uzņēmuma iekšējos kanālos. Vai tas ir intranets, vai tas ir slēgtā Facebook lapa, tas jau atkarīgs no tā, kāda veida komunikācijas kanālus uzņēmums bija izmantojis iepriekš. Tad ir arī dažādi tādās birojos rīcība, darbinieku darbu pārplānošana. Ja darbinieki kaut kādu iemeslu pēc nevar strādāt no attālināti, tad viņi tiek pārsēdināti tajos kabinetos birojos, kuru kabinetu darbinieki strādā attālināti. Un šeit ir mērķis viens, lai pēc iespējas mazāk darbinieki sēdētu vienās un tajās pašās telpās. Tāpatās ir arī uzņēmumi, kas ir sadalījuši darbiniekus pa vairākām ēkām, ar domu, ka ja vienā ēkā darbinieki ir inficēti, kāds darbinieks ir inficēts un ir iestājās šī pašizolācija vai karantīna, tad otrā ēkā darbinieki var turpināt strādāt, jo viņiem nav bijis nekāds iespējamais kontakts iepriekš. Savukārt, ja mēs runājam par darbiniekiem, kas strādā brigādēs, kas veic vairāk tiksim, fizisku darbu, tad ir, piemēram, nobīdes darba laika sākumā. Ja agrāk visi darbu sāka 8, tad tagad viena brigāde sāka 7:30, viena bez 15:08, viena 8, viena 15:00. Nu tā, lai minimāls ir kontakts, piemēram, ģērbtuvēs, lai un starp šīm brigādēm arī darba virsmas, šīs virsmas un telpas, kurās darbinieki ir uzturējušies, tiek dezinficēti. Vēl atsevišķa loma ir vīrusa iespējamai pārnešanai ar dažādiem priekšmetiem, un ir ļoti daudz situācijas darba vidē, kur mēs vienkārši neiedomājamies, ka mēs šādi pārnesam, piemēram, IT speciālisti, ja viņi apsēžas vienā dienā pie 4, 5 vai 10 vai 20 dažādu datoriem un pieskaras 20 datorpelēm un 20 klaviatūrām, tad viņu nospiedumi paliek visur, un ja šajās nospiedumos ir vīrus, tad, protams, viņš nokļūst arī uz citu cilvēku rokas. Līdz ar to IT speciālistiem šis bija laiks, kad arvien vairāk un vairāk visu izdarīt attālināti. Tāpatās arī ar dažādu priekšmetu nodošanu otram cilvēkam. Kādreiz, piemēram, jūs aizejat uz administrāciju, sekretariātu zvana un tad meklē jūs un tā vietā, lai pāradresētu telefonu, jums zvanu jums iedot klausulu un jūs runājat vietu šādas situācijas. Arī tika daudzos uzņēmumos izslēgts, lai nebūtu šie tiešā vīrusu nodošana. Un arī dokumentu nodošana izveidotas speciālas kastītes. Kas vēl iezīmējās šajā ārkārtas situācijā, arī apmācības. Apmācības droši vien paši esat pamanījuši, cik vienu brīdi bija ļoti daudz un dažādi pamācības, kā piemēram lietot maskas, kuras maskas, kā uzvilkt, kā novilkt. Līdzīgi droši vien tas varētu atstāt ietekmi arī uz to, kā vispār apmācības uzņēmumos tiek organizētas, jo
Tas nebija tipisks piemērs, ka darba devējs, darba aizsardzības vai darba aizsardzības speciālists darbinieku instruktāžu laikā lika visiem darbiniekiem uzvilkt respirators, pareizi ielikt austiņas vai pareizi uzvilkt pretkritienu aizsardzības līdzekļus. Iespējams, tas atstās arī šī krīze atstās uz šādu mācību. Bet arī bija dažādas specifiskas mācības, varbūt arī kā joks, kāds varētu uztvert, respektīvi, piemēram, kā atvērt durvis, skapjus vai atgriezt krānus, neizmantojot pirkstus, bet, piemēram, kā atvērt, nospiest rokturi ar elkoņu palīdzību, lai pēc tam tas, lai nebūtu šis tiešais kontakts un vīrus nenokļūtu uz rokām. Tad ir uzņēmumi, kuros regulāri apkopējām mainījās šie darba uzdevumi un apkopējām nācās bez tā, ka viņas veic parasto uzkopšanu, daudz vairāk arī dezinficē telpas, tā skaitā tīrīt tādas virsmas, kur cilvēki daudz pieskaras, sākot no durvju rokturiem un margām un galdu virsmām, bet arī lifta pogām un dažādām citām lietām. Un tad bija arī uzņēmumi, kas organizēja dažādus, varbūt ne tieši ar darba aizsardzību saistīti pasākumus, bet ar pasākumus, kas ir saistīti ar darbu pārplānoju darbus, kas ir saistīti vairāk ar biznesa riskiem. Piemēram, bija aizliegts uzņēmumiem vienlaicīgi vienā telpā atrasties visiem valdes locekļiem vai struktūrvienības vadītājiem ar savu vietnieku, lai gadījumā, ja viens no šiem cilvēkiem saslimst, lai neapstājas lēmumu pieņemšanā uzņēmumā. Tad tika ieviests arvien vairāk elastīgais grafiks, nenosakot ļoti precīzu darba laika sākumu un darba laika beigus, lai darbinieki, kuri ar brauc uz darbu ar sabiedrisko transportu, var izvairīties no tā saucamajām pīķa stundām, kad visvairāk brauc, lai šie darbinieki var atbraukt stundu ātrāk, stundu vēlāk un tāši tieši tāpat tāds doties mājās. Tad ir uzņēmumi, un tas bija viens arī no mūsu biežāk uzdotajiem jautājumiem, vai darba devējiem ir jānodrošina darbiniekus ar maskām, ar kurām viņi var braukt sabiedriskajā transportā. Nē, tas nav darba devēja pienākums, bet bija darba devēji, kuri to kā labo piemēru darīja un deva darbiniekiem bez maksas šīs vienreizējās sejas maskas. Tad, zinot to, ka šis bija izaicinājumiem pilns laiks daudziem darbiniekiem, uzņēmumiem bija, kas nodrošināja arī psihologu konsultācijas tiešraidē, bet bija uzņēmumi, kur personāla daļa veicā tā kā analīze, papildus analīze par to, kurā struktūrvienībā strādā visvairāk šie riska grupas cilvēki, ar to saprotos gados vecāki cilvēki. Un tad visi šie pasākumi, par kuriem es minēju iepriekš, tika sākti īstenoti tieši šajās struktūrvienībās, piemēram, papildus dezinfekcija tika sākta īstenot tieši šajās struktūrvienībās, papildus apmācību, kā pareizi lietot, kā pareizi mazgāt rokas vai kā pareizi uzvilkt un novilkt vienreiz lietojamo masku, tika organizēta tieši šajās struktūrvienībās. Nu, lūk, tas bija tāds pavisam īsi ieskats praktiskajos padomos, ko darba devēji Latvijā ir darījuši. Es šajā brīdī gribu pateikt paldies korporatīvās ilgtspējas un atbildes institūtam, kurš aptaujāja savus biedrus. Te ir uzskaitīti daļa uzņēmumi, kuri dalījās ar saviem pieredzes stāstiem. Ja jums pašiem ir vēl kāda laba ideja, jūs droši varat rakstīt man uz e-pastu un mēs pievienosim strādā vesels sarakstā jūsu pieredzi. Un vēl pašā nobeigumā divas īsas lietas. Tad strādā vesels mājaslapā zem sadaļā materiāli ir izveidota filtrs atslēgas vārds COVID-19. Jūs redzat kreisajā augšējā stūrī zem riska faktoriem, tā lai visiem ir viegli saredzams. Un vēl viena lieta šobrīd topa interaktīvā rīka, darba vides riska interaktīvā darba vides riska novērtēšanas rīka OIRA
modulis COVID-19, kas ir izstrādāts Eiropā un pieejams daudzām Eiropas Savienības dalību valstīm. Šobrīd viņš tiek tulkāts un adaptēts latviešu valodā. Mēs ļoti ceram, ka līdz 1. jūlijam viņš būs gatavs, lai uzņēmumi var vairāk pievērst uzmanību un sagatavoties tā kā rudenim. Un nobeigumā es atļāvos izmantot slimību profilaks un kontrolas centru sagatavotu attēlu un teikumu par to, vai ir atļauts. Jā, ir atļauts, bet vai man to vajag? Ja šeit tas ir vairāk par pulcēšanos, ballītēm un ceļošanu, tad man gribās šo attiecināt vairāk uz darba vidi. Ar jautājumu, vai atgriezties birojā ir atļauts un strādāt klātienā ir atļauts. Jā, ir atļauts, bet vai patiešām to vajag? To vajadzētu izsvērt pirms atsākt atgriezties pie bijušā normālā, kā tas bija pirms Covid iesākās. Paldies par uzmanību!